Nē, man jau tikko nesen stāstīja viena no pirmajām kursām, bet vērtātības liks ar to draugu. Tur ir viss kaut kas. Ir arī tas bija tas variants, kad esošos liešu draugus Latvijas atbūt. Por
numuru šodien. Tu arī drīkst.
sasienam ir uci kūli, sasienam ir miežu kūli, sasienam ir ucu kūli, sasienam ir miežu kūli, sasienam ir miežu kūli. Sasienam ir arāģiņu, ar to miežu pļāvējiņu, sasienam ir arāģiņu, ar to miežu pļāvējiņu. Ar to miežu pļāvējī. Jumīts meklē jumaliņu, patīrumu staigādams. Jumīts meklē jumaliņu, patīrumu staigādams. Patīrumu staigādams. Brālīts meklē līgaviņu, no māsiņas vaicādams. Brālīts meklē līgaviņu, no māsiņas vaicādams, no māsiņas vaicādams. Jumīts ratus kaldināja miglaināji rītiņā. Jumīts ratus kaldināja miglaināji rītiņā. Miglaināji rītiņā. Ar ko miežus vizināti no tīruma sētiņā? Ar ko miežus vizināti no tīruma sētiņā? No tīruma sētiņā. Jumīts piešus skaldināja tīrumāji uz akmeņ. Jumīts piešus skaldināja tīrumāji uz akmeņ. Tīrumāji uz akmeņ. Kā varēja stalti braukti no rīņas klētiņā? Kā varēja stalti braukti no rīņas klētiņā? No rīņas klētiņā. Thank you.
paņemiesi šauras manas durvī. Tie viņš nāca šai vietā ir lielu platu mēteli. Ja viņš nāca šai vietai, lielu platu metelī. Usat jauni, usat veci, Dievs ienāca šai vietā. Stājas mūsu pulcīja, Dievs ienāca šai vietā, stājas mūsu pulcīja. Bagāta raža mūsu laukos, tīrumos un drubās un dārzos.